Ik heb de kabel. Ik heb de kabel. Ik heb de kabel. Ik heb Protams, ka viņš guļ visā kuļkā krucis. Viņš tagad kuļkā krucis, bet tad, kad viņš būs liels, viņš tad stūrī tā. Tad mēniņā. Nē. Jums nu. Tagad liek vērtīt ar roku. Neliek vērtīt, ne tāpēc, ka nav tik daudz vēl. Viņš jau tūt klāt, tāpēc nevajag. Kad viņi dod pārtagad? Palāta vai nav bildīt arī iekšā. Tā nu tas ir tik atrā palātā. Tā ir smuk. Aizskatēji smuk. Ar amandiņā visu. Ar sunišiem un kaķišiem. Smuki. Mazliet iet ceķi un ciet mani lēpsti. No, karsti. Filmi, tad taču kustās. Viss nav tie, ka... Kā neķērts. Nekālāji. Smuki. Nore. Māmiņš arī labi. Tā, kad es tā telam, tad es tik neko neredzēšu, bet tā kamerā ceram redzēt. Tu vietiņu gultiņu, tie gulti, tie pundelīci, tas kāvi klici, tie pats sēž un svoji. Jā, šitās ir durvis. Un tā ir tāda palātiņa mums ir. Smuki! Tu var ienākt pie mani apskatīt, ja tu gribi tevi. Nu, tad izdam, Iveta, kā tu savu savu raitis, vai mamma būs priecīga. Mamma būs priecīga. Es tik domāju, zini kā, ka Jāni teica, Jāni jau arī tāda te ir, kad... Ne, nekust, nekust, lai jau čuča. Viņa jau būs Jāni uzstāst. Viņa jau būs Jāni uzstāst. Viņa jau būs Jāni uzstāst. Viņa Ei, ka kustās, kustās, taipas, tagad jau taipas. Saka, guļka pagal, kur tu nu guļka pagal, tagad jau vairs nenotina. Kā agrāk notina viņas, ārprāk. Saka, man viss attīts. Visas kājas, rokas, ķepas tiek ietīts. Smeidis, tu ļoti smeidis. Ļoti, ķiķi, tiek, ka tajās esmu pierksēji. Neko, ei, atka, nu. Es gribu viņas aizšām domas, jau. Runās, nebūs tikai bildes, kā viņi kaut ko runās. Čiskatis, kā viņi. Un atcertais vēl kā reizi? Un skatās, jā? Tētiņš. Un tas ir mūsu tētiņa auto. Tā ir fantāzija atkal pabraukt. Mūsu tētiņš tā ir atkal pabraukt. Mūsu Raiva kungs kaut kur laiž.
un kur te vaidīs, kas ko paska. Kaut kur vaidīs.